Re, viss ēters ir te! 22. oktobris, tas ir Latvijas brīvības cīnītāja Gunāra Astras dzimšanas dienas datums, un šogad viņam 90 gadi paliktu. Latvijas okupācijas muzejs katru gadu rīko dažādus piemiņas pasākumus, tāds būs arī šodien tieši saistē pulksten 11. Bet šobrīd gan mūsu kolēģi Madara Līcīte ir sagatavojis plašāk stāstu tieši saistībā ar Gunāra Astras piemiņu. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Vārds tev! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, vārdi, es ceru, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murgs pieder Gunāram Astram, kuras viņš teica šeit toreizajā augstākajā tiesā 1983. Gada 15. Decembrī. Mums sarunai pievienojas viņa brālis Leons Astra. Labrīt, Astras. Labrīt. Jūsu brāli arī devē par sirdsapziņas cietumnieku. Kā jūs domājat, kā viņš vērtētu šo mūsu laiku mūsdienas? Runāju par to, kas šodien notiek Latvijā. Es domāju, ka viņam samērā grūti nāktos iedzīvoties šī sociāla politiskajā vidē. Un, jā, patiešām notiktu tā, ka viņš tiktu virzīts tādos līmeņos, kuros esot varētu regulēt notikums, politiskos, sociālos notikums. Tad nedomāju, ka viņš tur sevišķi komfortāli justos. Kādēļ? Nu, vienkārši tādēļ, ka tie ideāli, pa kuriem savā laikā viņš stāvēja un krita, tie ideāli nevienmēr tiek īstenot mūsdienu. Kā jūs domājat, kāds būtu viņa vērtējums tam, ka šobrīd ir šī pandēmija, cilvēki tiek aicināti izmantot iespēju vakcinēties, ir cilvēki, kuri skaļi mēģina kliegt iebilst, valdība mums vēlās noindēt? Nu, mans brāls nekad nav bijis sazvērstības teorija piekritējis. Un es domāju, ka viņš ļoti veselīgi skatītos uz šo te ideju, tomēr rīkoties saprāt diktētās robežās. Nākamais gads ir arī Gunāra Astras gads. Jūs pats esat teicis, ka jūsu brāliem vienmēr būs 57 gadi. Vai nākamgad arī pārāk ir plānot spētīt arī šos viņam īklēnos nāves apstākļus? Vai tā tiešām bija parasta gripa, vai tur bija mērķiecīga? Nu, tad, kad vēl nebija skaidrs, absolūti nebija skaidra viņa nāves īstie iemesli, mēs sarīkojām tādu mikro ekspedīciju uz Ļeņingrādu, tā toreiz to pilsētu sauca, nolūkā noskaidrot patiesos nāves iemeslus. Un mūsu šinīte siekajā delegācijā bija iekļauta arī viena patologa anatoma, profesori, kas sarunā ar mediķiem, ar Pēterburgas mediķiem, neatklājās, kas viņi ir. Nu, maz pamazītē viņi jūs sāk uzdot. Ar Pēterburgas atvienojas tad, ka viņš nomira Pēterburgā. Jā, jā. Un maz pamazītē viņi sāk provocēt šos kara mediķus ar profesionāliem jautājumiem. Kā jau teicu, sākumā viņi neatklājās, ka viņi ir mediķi, ka viņi saprot lietu kopsakars. Un šos ļaudis, tas ir patiec ir izmisumā. Viņi sāka pīties savos paskaidrojumos, un skaidrs bija tas, ka viņi nav siemestils. Nebūtu nav tas, kā ir ticis publicēts. Galvenais iemests atgādināsim bija ielgušas gripas komplikācijas un problēmas ar sirdi. Tieši tā. Tā viņi arī paskaidroja to. Šie mediķi paskaidroja, ka ir radušās problēmas ar sirdi. Bija nepieciešās sirds operācija, pēc kuras iestājās sepse, un pēc tam brālis vairs nebija glābjams. Kas ir tas, ko jūs gribētu vēl uzzināt par šo laiku dzīvē? Tad, kad brālis atgriezās pēc pirmā nomitinājuma Sibīrijā, es viņam uzdevu jautājumu, kā viņš skatās, vai viņš nevēlētos tomēr konfrontēties ar tev ļaudīm, kuriem pateicoties viņš nonāca Sibīrijā. Uz to viņš atbildēja, ka laiks piepildīs visu un viņu samaksās varbūt citās dimensijās. Un tie ļaudis par to tomēr savā laikā tiks sodīti. Šajā pēdējā tiesā 83. Gadā, kur viņš teica šos zīmīgos vārdus, viņš tiek tiesāts par to, ka viņa mājās tika atrasta literatūra tiem laikiem, kas tika tēvēta kā kaitīga padomju cilvēkam. Vai jūs esat mēģinājis noskaidrot, kur varbūt bija tie cilvēki, kur viņi nodeva? Man ir zināms šie uzvārdi. Daļa no tiem ir miruši jau, daļa no tiem izliekas, ka nekas nav noticis, ka viņi ārkārtīgi lejau šīs dienas sabiedrībai. Zināms joprojām sabiedrībā aktīvi? Nē, tie nebija tāda līmeņa cilvēki, kas varētu kaut kādas pastaņas ieņemt.
Tie bija vienkārši tehniski darbinieki. Vairāk no viņiem strādā tieši gaismas skaņas laboratorijā, kas bija pie Latvijas valsts universitātes svešu lietu apgūšanai. Jums ir svarīgi, ka jūsu brāļu piemiņa tiek iemožināta šeit pēc brīža, 15. Decembrī, tiks atklāts arī viņam piemineklis? Nē, nu skumja tas, ka šī piemiņas gada centrālās notikums un konkrēti pieminekļa atklāšana ir nobremzēsies. Mums uz visiem zinām iemeslu dēļ. Kādu atklājiet, lūdzu? Es tā domāju, ka te nospēlēja nesaskaņotības, tad iestādēm, kuram vajadzēja šo pasākumu organizēt līdz galam. Jo pieminekļa atklāts tādēļ, ka nav izbūvēta šeit lakas esošais skvēriņš. Tieši tā. Arī šis tāds neliels darbus piliens. Diemžēl. Diemžēl tā tas ir, bet es ticu un ceru, ka lūk šis nākamais gads, ko ir paredzēts tātad vadīt Gunāra piemiņas zīmē, ka šis gads neļaus tādu samziņā izplēnēt atmiņām par to sasparīgto laiku. Kuram pateicoties mēs varam būt, kur mēs šodien esam. Cerēsim, ka 15. Decembrī šeit arī būs piemineklis. Un pēc mirkļa studijā mums būs saruna ar tēlnieku Gļevu Pantaļejevu kolēģi tagad jums vārdu.